Re, viss ēters ir te! Aizsardzības ministrija vēlas panākt, lai 30% no tās pasūtījumiem ražotu Latvijā. Tāpēc uzrunājusi daudzus vietējos uzņēmējus, apzinot viņu iespējas strādāt militārās industrijas jomā. Šodien Liepājā interesi sadarboties ar aizsardzības ministriju izrādīja aptuveni 20 vietējie ražotāji, kuri saskata jaunas peļņas iespējas. Aizsardzības ministrija jau paudus, ka šogad pastiprināti strādā, lai Latvijas armija apgādāt ar te nepieciešamām lietām. Lai viss nebūtu jāpērk no ārvalstīm, šobrīd tiek veikta vietējā tirgus izpēte, ko uzņēmēji ražo un kas no tā pielāgojums militāristu vajadzībām. Mums ļoti daudz vajag, un es esmu pasludinājis šo gadu par tādu militārās industrijas gadu. Mūsu aizsardzības nozarē ļoti liela interese un vēlme šos uzņēmumus iesaistīt šajā ražošanā. Un tas var būt saistīts ar mašīnu būvi, tas var būt saistīts ar kuģa būvi, tas var būt saistīts ar dažādu detaļu būvi. Ir daudz tādu uzņēmumu, kas var reāli ražot militārajām vajadzībām dažādas detaļas. Nu, piemēram, mums ir divas kuģi remonta rūpnīcas, un ja jūras spēkiem ir vajadzīgs dažādi veidi, laivas vai ātri laivas vai no alumīnija vai no plastmasas, tas ir Liepājas, teiksim, tā stiprā nozara. Vietējie uzņēmēji domā, ka, lai iesaistītos militārajā industrijā, liela ieguldījuma jaunu iekārtu iegādē vai jaunu speciālistu piesaiste nebūšot nepieciešama, jo ražošanai militārām vajadzībām veiksmīgi varēšot pielāgot jau esošos resursus. Mēs varam nodrošināt mums visas iekārtas, kas nepieciešamas, gan mašīnu apstrādi, gan metināšanu vispārējais. Ja būs sadarbība un noslēgsim kāds līgums, tad, protams, kaut kas apgrozījuma, palielinājums un peļņa vispārējais. Mēs ražojam pamatā sieviešu apakšveļu, un tā ir maza saistība ar militārām lietām, bet ir bijuši piemēri, kad ja mums vēršas uzņēmumi, militāri uzņēmumi prasa kaut kādas gumijas, ķiverēm vai maskām vai vēl kaut kāds tāpat arī ģeotekstila materiāls var tikt izmantots militārām vajadzībām. Šodien Liepājā notikušajās sarunās ar aizsardzības ministriju piedalījās aptuveni 20 vietējie ražotāji, kas pārsvarā darbojas metāla apstrādes, tekstila industrijas un informācijas tehnoloģiju jomā. Uzzinot aizsardzības ministrijas vajadzības, tagad uzņēmējiem jākonkretizē savus piedāvājumus. Savukārt Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde to, kā katalogā apkopot informāciju, plāno izplatīt arī ārpus Latvijas. Latviju mēs varam pacelt tikai maksimāli arī orientējoties uz eksportu, jo paši mēs esam mazs tirgus. Pirmais tirgus būs Latvijas armija, un tālāk jau mēs tāpatās kā ar bruņumašīnām patriju iesim ārpusē, jo pašlaik šīs bruņumašīnas pirks Zviedriju, pirks citas valsts. Ir dažādas grantu programmas, ir dažādas iespējas piedalīties projektos, iepirkumos, un tas ir ievērojami veidi, kā veicināt peļņu tieši IT uzņēmumiem. Šodien sāktajām sarunām starp aizsardzības ministriju un uzņēmējiem sekošot vēl vairākas tikšanās, lai pēc iespējas ātrāk sāktu pašu ražošanu militārajām vajadzībām. Tiek lēsts, ka interesi no uzņēmēja puses varētu pieaugt un ne tikai Liepājā. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.